Re, viss ēters ir te! Fotogrāfa Jāņa Deinata vērienīgajā portreta personāla izstādē. Jānis Deinats, laiki tik salda. Apzināti nav likti nosaukumi, jo laiks un cilvēki ir zūdoši. Tos kādā dzīves kontekstā vien atceras viņa laika paaudze un vēl brīdi pēc tam. Izstādē aplūkojam vairāk nekā 70 Latvijā pazīstamu cilvēku portreti. Tie ir daudziem zināmi ļaudis, politiķi, sportisti, mūziķi, dzejnieki, aktieri un citi. Jāņa Deinata personāla izstāde aplūkojam Mākslas galerijā Muzejum LV, bet turpina Ilze Stranga. Es jau esmu gan ainavists, gan portretists. Un šis ir tas, ko es gribu, ka portrets ainavā. Fotogrāfa Jāņa Deinata personāla izstāde Laika tik salda ir izstāde par aizmiršanu. Un pat ja šodien tajā ienāktu mūsdienu jauniešu grupa, tad lielais vairums no viņiem jautātu, kas ir visi šie cilvēki. Bet ja nu kādu no viņiem atpazīsti, var sākt raisīt savas atmiņas, kur un kāpēc es esmu viņu saticis. Rēmons Pauls Baltazarā un valsts prezidentu satiku Rundālē. Fotografējies tajās vietās, kur cilvēki reāli tobrīd atrādās, vai pie mājas, vai pie darba vietas. Normunds Šnēja netālu no viņa mājas, Gundars Āboliņš Garciemā. Pandēmijas laika darbi patiešām tapuši attālināti. Deinats savā asprātīgajā idejā fotografēt attālināti katrā bildē ielicis laikmeta zīmi. Un visur ir klātesoši arī daba. Portreti ir brīnišķīgi, ja? Jo viņš ir estēts. Nu, viņš ir nelabojams estēts. Ja? Viņam visas sievietes ir skaistas, nu vīrieši arī. Elīna Garanča šī Gainsboro gleznes atveidē, bet ar svač pulksteni. Marina Rebeka, tas ir operā direktora kabinetā fotografēt. Viņi ir uz ceļiem, bet es esmu vēl zemāks šī gadījumā. Man ir Mārtiņš Freimans favorīts. Kā jūs redzat, pēc šiem laikiem viņš ir daudziem. Favorīts šajā kabinetā politiķi un pofigisti, nu arī šo politiķu sēriju ir mani favorīti tādā nozīmē, ka viņi arī ļoti spilti man simbolizē savu laiku. Oļģerts Kroders, mans kursu vadītājs, viņš dzīvoja Valmierā aiz skatuves. Tur viņi bija telpa ar uzrakstu Kroders. Jānis Deinats pats ir bijis aktieris un savus kolēģus viņš iemūžina meistarīgi. Viņa fotogrāfijas tapušas kā mazi iestudējumi, kur portretējumie izspēlē situāciju. Un arī bildes var baudīt kā izrādē, pats izgaismojot. Ilga tramvajs, tas ir pēc izrādes nofotografējāmies. Leģendārās aktrises Elzas Radziņas fotogrāfijas izvietotas kā svētnīcā. Un fotogrāfs Jānis Deinats rada stāstu par filmiņu, kur attīstot bildi izgaisa, par februāri, kad sākās Ukrainā karš, un viņš atcerējās par unikālo 90. Gadu filmiņu. Skatos Elzas Radziņas datos. Viņa dzimusi 1917. Gadā latviešu bēgļu ģimenē, Pirmā pasaules kara laikā, Harkivā. Jāņa Deinata personāla izstāde Laiki tik salda līdz 9. Jūlijam aplūkojumu galerijā Muzejum LV. Un 14. Jūnijā 5. Pēcpusdienā būs iespēja satikt un sarunāties ar fotogrāfu. Ilze Strenga, Oto Elts, Latvijas televīzija.